Labrīt, vasaras atvēziena nav necik mazinājusi. Šonedēļ vasara turpināsies. Šorīt daudz vieta Kurzemes vidienē, arī Vidzemē un Latgales dienviddaļā izveidojusies migla. Gaisa temperatūra gan septembra vidum rītam neierasti augsti. Joprojām no 12-13 grādiem Latvijas austrumdaļā līdz pat 16-17 grādiem daudz vieta Kurzemē, Rīgas apkārtnē un Vidzemes rietumos. Diena visā Latvijā būs saulaina, atšķirībā no brīvdienām, kad daudz vieta tomēr debesis bija nomākušos, lai arī laiks bija silts. Gaisa temperatūra lielākajā Latvijas daļā 23-27 grādi, mazliet vēsāks būs Rīgas līča piekrastē Kurzemē ap 20 grādiem un šodien atkal tiks pārspēta siltuma rekordi. Nacionālais 16. Septembra siltuma rekords ir 27,4 grādi, uzstādīts pavisam nesen 2020. Gadā. Nu, šodien būsim arī ļoti tuvu tam, visticamāk kaut kur valsts dienviddaļā temperatūra arī varētu pakāpties par kādu grādu desmitdaļu augstāk. Rīgā saulaina diena, gaisa temperatūra šobrīd ap 17 grādiem, pēcpusdienā tā būs ap 26 grādiem. Un arī dažas turpmākās dienas bez izmaiņām ar saulainu laiku, lēnu vēju, naktīs un no rītiem vietām veidosies migla. Temperatūra nākamajā naktī 8-13 piekrastē 15 grādi, dienā 20-26 grādi un diezgan līdzīgi arī trešdien naktī 10-16 dienā 20-25 grādi vietām piekrastē vēsāks ap 17-19 grādiem.